Ja mēs runājam par apavu modi, tad sporta tehnoloģija sakarā kompresijas zābaciņi, kas mums ar armi ir šeit uzvilkt katram uz vienas kājas. Agnet, tie saucās eksternālās pneimatiskās kompresijas zābaki. Ja vienkāršāk sakot, kad uz tavu kāju no ārpuses ar spiedienu iedarbojas gaisa spiedienu. Jā. Līdzīgi kā mēs esam pieraduši, jebkurš mērījis ir spiedienu pie ārsta, jā, uzliekot šeit kaut kur, jā, vai šeit, un tad tev tur piepūšās un liekas, beidziet, jā, kaut kas tāds. Bet apskatāmies varbūt sākumā bildes, lai ir priekšstats, ko mēs te vispār daram un kāpēc mēs šādā veidā sēžam. Mēs te redzam mūsu slavenus sportistus, un ne tikai mūsējos, bet arī citus. Nu, te ir Šķēpentei slavenā, viņi tur ietinusies un arī rokas tur iebāzus. Te ir slavenais garākais mūsu basketbolists, arī atgūlies. Te ir nav mūsējais, bet arī basketbolists, LeBrons. Nu jā, tagad tāda sajūta, ka ir jājautā, kurš no pro atlētiem neizmanto šos zābakus. Kurš neizmanto gan jo pārsvarā visiem ir vai nu Normatec, vai nu Airify, bet izmanto tieši pēc treniņa periodā. Riteņbraucējs. Liepiņš. Jā. Jā, Airify. Visi rāda. Te ir... Ļoti skaisti. Nu, bet tā gan jau galvenā reklāmas bilde, ne? Arī, tur arī tas plus, ka tu var gulēt gultā, var arī sēdēt telefonā, un tev tiek masēta kāja, viņi tiek atbrīvoti. Un te ir arī pavisam parasti cilvēki. Ne, sēž telefonā, jā. Jā, točus mēs redzam tur fonā, jā, bet citi mierīgi. Un ir apsies, kā ir satrunājis pacēlies vāciņš datoru. Jā, tur ir ekstāzes. Young team arī jūtās pilnīgi apmierināts. Nevienam nebija samocīts sejas izteiksme. Ļaujiet, es jums arī parādīšu. Ko tas nozīmē? Vai jāizvelk rāvējslēdzēs vispirms? Jā, aizvelkam rāvējslēdzēju. Un vai tiešām to visu ir izgudroši latvieši? Šo modeli ir izgudrojuši latvieši. Tas Normatec, tas nāk no ārzemēm, bet šis mums ir lētāks, mums ir, viņš ir ļoti labs ar 8 kambariem un tīri latvieši, jā. Skatieties, mēs ko daram? Mēs slēdzam iekšā. Te var noregulēt laiku, cik tu ilgi gribi, sākot ar 30 līdz 90 minūtēm, te var noregulēt spiedienu. Spiedienu, piemēram, jums ir liels kājs, armim liels kājs, tāpēc uzliekam mazāku spiedienu. Arī man ir liels, bet arī mazāks lūdzu. Es atkal sev liktu lielo. Lielu spiedienu, jo man lielāka tolerance, man patīk. Yeah. Nu, te ir arī 6 režīmi dažādi, viegli masējoši, tad tur saspiešu pa 2 kambariem, tad saspiešu visus uzreiz. Es jums uzlikšu kombinēto. O, interesantā. Agnet, ko tas aizstāja? Ja, ko šis bikšu stars vai zābaciņš aizstāja? Nevar teikt, ka aizstāja, viņš vienkārši palīdz atjaunoties. Viņš ar to spiedienu saspiež asinsvadus, limfvadus un uzpumpē visu uz augšu. Saprot, jo kājas jau tev ir pret gravitāti. Kāpēc tas ir vajadzīgs, pasaka? Lai nerastos tūska. Pēc skriešanas ir sapampušas kājas, ir sadzītas kājas, smagas kājas, uzvelts zābakus, viņu uzpumpē uz augšu asins, uzpumpē limfu uz augšu. Tad līdz ar to muskuļi atjaunojās, pienskābe tā pati izvadās. Tas ir vairāk tā kā pēc, ja? Pēc treniņa, bet ir arī režīms. Un, nu jā, var uzlikt arī tādu režīmu, ka viņš maksimāli piepūšās. Jā. Un tas ir iesildošais pirms treniņa arī. Pagad, pirms treniņa arī vajag iesildīties. Ja es esmu profesionāls sportists, vai tam ir jābūt manā aptieciņā, Rupi sakot? Jā, būtu vēlams. Ja tu esi profesionāls sportists, tad būtu vēlams. Tas ir viens no tādiem gadžetiem, ko tu var izmantot, lai iesildītos, lai atsildītos, vai atjaunotos. Es jūtu reāli piespiežu. Tikai gaiš tiešā sagāja. Amatieriem ir jēgas to 700 vai cik tur Eriks izmest? Lai skatās. Es varētu ieguldīt. Ja telefonu var nopirkt par 800, tad jau ir arī, kāpēc nevar zābaciņus. O, kā aizgāja pie celības. Kā aizgāja? Skatās. Aizgāja. Kādam patīk zābaciņi, kādam patīk. Un tas ir katru dienu jādara? Ja es profesionāli nodarbojos ar lietām. Jā, ir sportisti, kas to dara katru dienu, pēc treniņiem vairākas reizes dienā, kas to dara. Ir, kas sēž 90 minūtes tīri. A kā tur ar sporta veidiem ir, piemēram, ja mēs domājam par maratonu, ko drīz duši vien, ka tu mēģinās, un savukārt, ja es runāju par profesionālu basketbolu, vai golfu, cik bieži tas katram ir? Jā? Mēs tur redzējām Lindmūzu un Porziņu. Kas tur katram jādara? Viss jau ir pēc sajūtām patiesībā, pēc treniņu slodzes, pēc sajūtām. Kā tu jūties? Tā tu arī viņi lieto. Kurš tie, kas vairāk uz kājām, piemēram, riteņbraucēji, viņi stundām minās. Nu, protams, ka viņi pēc tam arī sēdēs viņos ilgāk un vairāk izmantos. Pagad, kuram speciālistam jāprasa par šo tēri? Jo nopirkt jau nav māksla. Jā. Kurš varētu atbildēt, kurš ārsts? Fizioterapeits pārzin. Jā. Rehabilitologs arī var zināt. Un pirms tam tā kā derētu konsultēties arī ar ārstu, ja tev ir kardiovaskulārs, jeb asinsvadu saslimšanas. Jā? Losis atlēdi mazliet. Man arī atlēdi, jā. Viņam ir dažādi režīmi. Jā, dažādi režīmi, labi.
dažādi režīmi. Viens ir masējošais, tāds pa vienam, redz, viņam 8 kambarīši, pa vienam kambarītim, kad ietiet, pa diviem kambarīšiem ir tāds, ka piepūšās visu uzreiz. Jā. Ļoti dažādi. Bet tur arī augstumu un siltumu regulē? Nē. Nē, tas nav. Tur ir tikai saspiešana un atslāpšana. Jā, pie tā vēl zinātnieki strādā, bet šobrīd tikai saspiešana, kompresija un atslābināšana. Mm-hmm. Tas. Mm-hmm. Mm-hmm. Nu labi, un efekts beigalā, tad tu teici, sāki stāstu par efektu. Kāds tad ir efekts tam sportistam? Viņš tagad pasēž, mm-hmm. viņš ātrāk atjaunojās darbam, jā? Jā, viņš ātrāk muskulītas, tāpat tas pats princips ar staipīšanos. Tā iestiep to muskulu, tā fascija iestiepjas un izspiež ārā. Galva produkts, to pienskābi izspiež ārā, pēc tam tā sajūta vienkārši vieglāk kājās. Kā tu jūties? Un var atkal strādāt. Man šeit to, ka es esmu gatavs jau Bratislavai, ja godīgi, jo man jau arī tur būs daudz jāsteigā. Jā. Kur palika pienskābi tev? Man šeit, ka nadziņos. Uz augšu, uz galvenajiem līdzi. Viņš iet za augšu, jā, nevis uz leju. Bet man sajūt tādi, ka varētu vienkārši vakarā nogriezt nākus, tas jau kājas viegls. Viņš pret gravitāciju kājām jau vajag pret gravitāciju. Tā ir galvenie limfmezgli cirkšņos, un tad tur arī, un tad uz asinsrites sistēmu, un tad ārā. Pat tām vietām, tu zini, pa kurām. Vai ir kaut kāda grupa sportistu, kuri nedrīkstētu šo lietot? Grupa sportistu? Jā, nu kaut kāda noteikti grupa, es nezinu, nu labi, šahisti, poveri, jā. Jā, grūtnieces ir sportistu, tad grūtnieces nevar viņus lietot. Nevajadzētu grūtniecēm, skaidrs. Jā. Tās pašas sirds slimības, kuras iepriekš minēju. Jā. Bet šie zābaki ir arī labi profilaktiski asinsvadiem. Lai nesasēžās tur putras un biezumi, tad uzliekš tos zābakus, viņi strādā uz asinsvadiem. Aha. Vecumdienās būs labāk asinsrita. Vai ir obligāti, viņš jāpērk, to ir kaut kādas vietas, kur vienkārši var iziet un pasēdēt? Ir vietas, kur var iziet un pasēdēt. Pie tevis? Tagad pie manis vēl nevar. Vēl nevar. Bet vēlreiz nosauc to nosaukumu tam stāstam, tiem zābakiem, lai aizejot pie speciālistu uzreiz zin, ko pavaicāt. To sarežģīto? Nē, vienkāršo. Kad gaiss iedarbojas no ārpuses, saspiežot tavus kājas. Jā, bet ko speciālists, lai saprot no tā? Respektīvi, ko mēs prasām? Mēs kompresijas zābakus meklējam? Nu, viņi saucās eksternālā pneumatiskās kompresijas zābaki. No ārpuses, kad gaiss iedarbojas uz kājām. Jā. Eksternāli no ārpuses, pneumatiskā gaisa, kompresija. Okay. Un es zinu arī vienu cilvēku, kurš to būs pie mums studijā, kurš to arī ir darījis. Un tas ir Ronalds Ķeniņš. Ja, tas ir hokejs, kurš arī. Hokejs to dara. Ja, viņam arī ir slodas. Ja, un viņi tur visos klubos normālos laikam tādas lietas. Jā, visos klubos ja. Normālos. Bet ja normālos klubos nav, kā mēs noskatrojam, aizē, nopērts pats vai atrod cilvēkam tādi ir? Kam ir, jā. Vai ne? Jā, nu ko? Tieši tā. Agnete, paldies. Mēs tiksim ārā no tā visu. Ņemiet par labu, es jums palīdzēšu.